Re, viss ēters ir te! Visā Latvijā jau vairākas dienas izsludināts brīdinājums par iespējamiem plūdiem. Situācija ir mainīga, pašlaik visbīstamākā tā ir pie Pļaviņām. Krustpils pagastā šodien divi cilvēki evakuēti. Lai gan kopumā situācija nav dramatiska, plūdu draudu saglabājas pie vairākām, gan lielām, gan mazām Latvijas upēm. Par to plašāk Zanda Ozola balode. Ogres upe šodien ik pa laikam piesaista garām braucēju uzmanību. Daži saka, ka nekādu plūdu risku te neredz, cits tieši pretēji, ka pirms dažām dienām ūdens līmenis esot bijis daudz zemāks. Tad, kad tagad bija tas lielais atkusnis, jā, mēs aizvien pasamies, tur tās slūžas ir vaļā, ūdens šausmīgi tek, un tā, bet tā, ka tur tāda plūdu brīdinājuma iegodīgi, nē, tad es palaidu garām. Ūdens ir, jā, upe līmenis paceļās, jā, dabīgi, nu tā kā, ja tu esi uzcēlis māju, aplūstošajā zonā, nu, pats vainīgs. Grūti pateikt, tā situācija, redziet, ir mainīga. Līmenis ir bijis pacēlies atkal viņš. Vietējie iedzīvotāji, kas upi nāk vairot katru dienu, stāsta, ka pašreizējā situācija viņos raisa bāžas, jo Ogres upē viņi vairs neiet prom un ūdens līmenis sāk celties. Sastopam kādu makšķernieku, kurš ūdens līmeņa izmaiņām seko katru dienu. Nevar saprast, kas būs, jo ir baigie vižņi sastājušies un līmenis ir baigi augsts, jo bija brutiski aizvakar vai vakar. Viss smuki gāja ārā, kritās ūdens, bet tagad no šitā lielā augstuma tie vižņi ir kaut kā baigi sablīvējušies vienkārši. Labi, ka aizgāja tie ledi, kas gāja, jo bija ledus gāja divas, trīs dienas jaunajā gadā. Un tagad tur ir padziļināts, tāpēc izrāva dziļāk, tur aizgāja viss uz Daugavprom ledus. Bez tā būtu situācija daudz uztraucošāka. Arī oficiālie dati norāda uz mainīgu ūdens līmeni Ogres upē. Vakar tas strauji paaugstinājās, vēlāk kritās. Tikmēr pie Pļaviņām situācija strauji pasliktinājusies. Ledus sablīvējies, no krastiem izgājusi aivieksti, apludinot māju pagalmus. Konstatēts, ka ir aplūdus viens tā dzīvēmā māja un tajā atrodas četri cilvēki. Ugundzēsai glābēji ar laivas palīdzību evakuēja divus cilvēkus, bet vēl divi cilvēki no evakuēšanās atteicās. Ugunsdzēsības un glābšanas dienestā stāsta, ka iespējamu plūdu dēļ dzeltenais brīdinājums pašlaik izsludināts vairākās Latvijas vietās, un dienests ir gatavs vajadzības gadījumā strauji reaģēt. Zanda Ozola balode, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.